Bilskas ezers. Bilskas ezers atrodas Smiltenes novada Bilskas pagasta centrā. Tas ir caurteces ezers, no kura iztek Rustupīte. Ezera piekrasta ir labi iekārtota, izveidota pludmalē ar laipu, atpūtas vietām, ugunskurvietu un šūpolēm. Pieejams pludmales volejbola laukums. Pie Bilskas ezera tapus arī sajūtu taka, kas ikvienam dabas mīļotājam dot iespēju doties nelielā pastaigā basām kājām. Ap ezeru piekrasts joslā izbūvēta pastaigu laipa, kā arī ezerā uz pontoniem ierīkotas vairākas labiekārtotas makšķerēšanas vietas. Ezers ir iecienīts atpūtas objekts gan vietējiem iedzīvotājiem, gan pagast viesiem. Dodoties pa laipām, priecēs gan ezera ainavas, gan arī purvainā mežmala, kurā iespējams atrast gan pa kādai dzērmenei, gan zilenei, gan atrast ezera krastā augošās kukaiņādājas rasenes. Ezeram raksturīga galvenokārt dūņaina gultne. Vidējais dziļums vasaras mazūdens periodā ir 2,8 metri. Dziļākā vieta konstatēta netālu no ezerā iebūvētā trampolīna jeb laipas, un tā ir 3,8 metru dziļa. Ezera veģetāciju raksturo Latvijas eitrofo ezeru tipiskās augu sugas – kalmes, niedres, grīšļi, kosas, vilkvālītes, pameldri, cirvenes, lēpes, ūdensrozes un ne tikai. Bilskas ezera ūdens kvalitāte atbilst karpvētīgo zivju ūdeņiem. Ezera zivju krājumi pamatmasu veido plauži, līņi, raudas, asari, ruduļi un līdakas. Regulāri projekta zivju resursu pavairošanas Smiltenes novada ezeros ietveros zivju resursu ezerā ir tikuši papildināti. Šis ieraksts ir radīts ar Eiropas Savienības finansiālu atbalstu projekta Grīnpalete ietveros. Par tā saturu pilnībā atbild Smiltenes novada pašvaldība, un tas var neatspoguļot Eiropas Savienības viedokli.